Sijā Gards nodarbojas ar pirotehnikas izstrādājumu jau vairāk kā 25 gadus. Mūsu veikali atrodas Rīgā, Siguldā un Liepājā. Mēs piedāvājam visdažādāko pirotehniku un mūsu veikalos ir tikai certificēta un droša pirotehnika. Mūsu klienti ir, kas grib sarīkot svētkus ģimenes vai draugu lokā, kā arī firmas, kas rīko kooperatīvās ballītes. Sijā Gards veikalos ir ļoti plaša izvēle, sākot no raķetēm līdz krāšņiem salūtu blokiem ar kulmināciju nobeigumā. Katru gadu cenšamies atjaunot mūsu sortimentu. Arī šogad ir piedāvājumie jauni salūtu bloki. Tieši salūtu bloki būs viskrāšņākie un drošāk lietojamie, jo salūtu blokus jūs noliekat drošā attālumā, aizdedziniet, atkāpjoties un baudiet skaistu salūtu. Nākot uz mūsu veikaliem, jūs varat mājās ieiet mūsu mājaslapā www.gards.lv, sadaļā pirotehnika, un tur apskatīties visu mūsu piedāvājumu un apskatīties video, kā katrs salūtu bloks strādā, un atnākot uz veikalu, jūs jau konkrēti zināsiet, ko jūs vēlaties. Bet ja arī atnāksiet uz mūsu veikalu, neko nezinot par pirotehniku, mūsu lieliskie pārdevēji jums palīdzēs izvēlēties krāšņāko un skaistāko salūtu, kā arī pastāstīt, kā pareizi lietot pirotehniku, lai izvairītos no nepatīkamiem pārsteigumiem. Gaidīsim jūs mūsu veikalos un priecīgus un mierpilnus Ziemassvētkus un laimīgu jauno gadu!